Labvakar, RTV skatītāji, jaunas darba nedēļas sākumā. Ir pirmdienas vakars un kā ierasts šajā laikā tiekamies raidījumā Vidzemē runā. Šodien bez modernajām tehnoloģijām neiztikt daudzās jomās un izrādās, to pielietošana var būt efektīva arī izsekojot malzvejnieku darbības. Tā Būrnieku ezera sargātāji bez jau esošajām video kamerām tagad palīgos ņem arī dronu. Un tas, ka ir tehniski pilnveidojusies ezera sargāšana, ir arī viens no iemesliem, kāpēc ir arī samazinājies malzvejnieku skaits. Par to, kā sokas Būrnieku ezera sargāšanā un kā arī apsaimniekošanā nākamajā sižetā. Šis drons, kur demonstrē Būrnieku ezera inspektors Sāvis Būls, tagad būs palīgs galvenokārt jau uzmanot ezera krastus, kas ir aizauguši ar niedrēm, un ar laivu tos apsekot ir problemātiski. Braucot ar laivu ir, teiksim tā, jālauž tā laiva, lai viņa tik tiekšā tajās vietās problemātiskās zonās, tad iegādāts ir drons, no zivu fondiem, un mērķis ir apsakot no augšas tiešās aizaugušās vietas. Ar dronu ļoti labi ir uzskatāmas līnijas, kur ir braukusi laiva pa zālēm, vai ir ievilkts tīkls, vai ir brists. Nu, tāds ir galvenais mērķis bijis. Un, nākotnē plāns ir arī mēģināt ziemā ūdas. Ļoti labi no augšas varētu redzēt, kas braucot pa ledu nu, nav tik viegli uzskatāmas. Mums jāiet ar tehnoloģijām uz priekšu. Es uzskatu, ka nevar sēdēt tikai tā, kad mēs ar kājām skrienam apkārt ezeram un kā kādreiz bija. Un tā, ka jāiet uz priekšu ar tehnoloģijām. Lai operatīvāk varētu veikt ezera apsekošanu, ar zivju fondu atbalstu līdz ar dronu iegādāt arī jaunu motorlaivu. Līdz ar to abas šīs lietas būs būtisks palīgs darbā, jo iepriekš, kā stāsta inspektors, nereti nācies likt lietā pat izdomu, lai uzmanītu malzvejniekus. Visus gadus ir bijis tā, kad mēs vien konstatējam to vietu, kur tiek zvejots, mēs sēžam kokā reāli paši, jo no augšu niedrēm pārķi neko nevar nofilmēt. Tad uzkāpjot kokā ar normālu kameru, tu pievelkot, var nofilmēt, kas notiek aiz niedrēm. Būrnieku ezera inspektors Sauss Būls gan arī vērtē, ka malzvejnieku paliek mazāk, kaut vai salīdzinot pēdējos 3 gadus. Manuprāt, stingri tā kā pamainījies viss. Tagad es sāku strādāt, tad es saku, bija tā, kad darbs bija tā te, skrējām, ķērām un šobrīd nav pat īsti, kam ko atrast, lai tādas vietas piefiksētu, kur kaut kas noteiktos, nu, kaut kas nelikumīgas darbības vai ar tīkliem vai kas tāds. Nu. Protams, ir, visos laikos ir bijis, bet stipri samazinājās. Arī runājot par makšķerniekiem, inspektors vērtē, ka arī viņi kļūst godprātīgāk un uz ezeru brauc makšķerēt ne jau kā uz zivju veikalu. Es braucu prieka pēc, es braucu viņus, kā teikt, apšmaukt. Vai viņi apšmauks mani, vai es viņu, kurš kuru. Jo man to zivu nevajag. Man vajag tikai to prieku. Kur mēs tagad, zinu, piemānīsim? Te jūs laižat atpakaļ, ja? Viss atpakaļ. Viena no Būrnieku ezera problēmām šobrīd ir arī jau inspektora pieminētā ezera krasta aizaugšana. Vienā ziņā tas ir dabīgs process, bet tās ir arī padomju laika saimniekošanas sekas. Viena no visproblemātiskākajām vietām ir silzemnieku polders un aiz tā esošie lauki, kas padomju gados ir ļoti intensīvi mēsloti, un šis piesārņojums tur joprojām ir uzkrājies. Un tagad vienkārši ar notekūdiņiem, ar visiem nokrišņiem tas tiek iekšā ezerā. Šogad esam uzsākuši vēl vienu projektu, tas ir Latvijas-Igaunijas pārobežu sadarbības programmas projekts. Kā rezultātā ir plānots identificēt vietas, no kurām visvairāk ezerā tiek iepludināts fosfors, kas ir barības vielas, kas veicina ezera aizaugšanu ar zilaļģiem, piemēram. Un šajā projektā mēs jau esam veikuši 30 ūdens teču apsekošanu. No visām ir paņemta ūdens paraugi, tie ir nosūtīti uz laboratoriju. Un augusta beigās mums būs zinām rezultāti, kuras ir tās ūdens tecas, no kurām visvairāk ezerā ieplūst šīs te barības vielas. Un tad četrās, kas ir vislabākās, atbilstošākās šiem te parametriem, mēs izvietosim tādus kā fosforu ķērājus. Savukārt, domājot par to, lai ezers kļūtu pievilcīgāks turistiem, makšķerniekiem, atpūtniekiem, šovasar Būrniekos ir veikta apjomīgi tā krasta sakopšanas darbi, izpļaujot krūmus un niedras. Viena no lietām, ko esam izdarījuši, ir esam iesnieguši projektu Latvijas vides aizsardzības fondā, kā rezultātā šogad ap ezeru notiek diezgan liela krūmu un niedra pļaušana. Jūs varētu redzēt aizmugurē, kā izskatās jau nopļautais un jau vēl nenopļautās vietas. Kopsumā šogad ir plānots nopļaut aptuveni 40 hektārus.
tajā skaitā gan Burtnieka centrā, gan arī otrā pusē pie baznīcas. Baznīcas pusē līdz Staukrastam paredzēts izveidot arī dabas taku. Tāpat ezerā šovasar turpinās zivju resursu izpēti, lai gala rezultātā varētu vērtēt, kā rīkoties, lai neturpinātu pieaugt balto zivju īpatsvars, kas jau tagad ir visai iespaidīgs. Kaut gan arī plēsīgo zivju jau Burtniekā tomēr netrūkstot, un prasmīgi makšķernieki bez loma nepaliek. Valstī īstenojot deinstitucionalizācijas procesu, arvien vairāk tiek aktualizēts jautājums par bērnu namos esošajiem bērniem, to adopciju un audžu ģimenēm, meklējot iespējas vairot cilvēku interesi vēlmē kļūt par audžu ģimeni vai adoptētāju. Ik pa laikam tiek īstenoti dažādi projekti, tostarp nu pat Madonā aizvadītais sarunu vakars, bērns bērnu namā un es. Vairāk par šo problēmu mūsu Madonas kolēģi sagatavotajā sižetā. Madonā aizvadīts viens no Vidzemes plānošanas reģiona organizētajiem sarunu vakariem neformālā gaisotnē, kuros tiek akcentēti problēmu jautājumi, kas saistīti ar bērniem bērnamos, aizbildniecību un citiem jautājumiem. Uz šīm sarunām mēs aicinām gan cilvēkus, kas jau šobrīd ir sniedz kādu atbalstu šiem bērniņiem, tātad tie ir jau esoši adoptētāji aizbildni vai audžu ģimenes. Viņi dalās savā pieredzē, stāsta par to, ar kādām grūtībām saskaras, stāsta par savu labo pieredzi, dalās ar informāciju par to, kādu atbalstu ir iespējams saņemt, kādus pakalpojumus var saņemt, piemēram, pašvaldībā vai kādās citās organizācijās. Būtiski, ka tikšanās reizēs allaši klāt ir arī speciālisti, kuri sniedz atbildes uz juridiskiem jautājumiem. Šajā projektā es vairāk skaidroju juridiskās nianses audžu ģimenēm, adoptētājiem, viesģimenēm. Tiek skaidrots tas, kādas ir atšķirības starp statusiem, kādas ir bērna tiesības un šajos statusos, kādas ir katra statusa tiesības un pienākumi. Kā šo katru statusu iegūst, kādi dokumenti nepieciešami. Šīs visas nianses tiek skaidrotas cilvēkiem tīri tādā viņiem saprotamā valodā. Mēs noteikti neaicinam ikvienu kļūt par audžu ģimeni. Mēs aicinam to darīt cilvēkus, kas tam ir gatavi, jo tas ir ļoti grūts darbs. Kurā ir ārkārtīgi daudz izaicinājumu, bet tas ir arī darbs, kurā ir labi augļi. Un to mēs stāstam šajos sarunu vakaros. Kā uzsver speciālisti, lielu ieguldījumu potenciālajām audžu ģimenēm devus atbalsta programma Plec, kā arī bērnam organizētie sadraudzības pasākumi. Jāsaka, pēdējā laikā cilvēki ir drosmīgāki un arī paši bērnam kļūst atvērtāki. Organizēt dažādus pasākumus, kuros aicina iepazīt viņu ikdienu, aicina iepazīt bērnamos esošos bērnus un tādā veidā veicinot dažādu tad attiecību veidošanos, varbūt tajā brīdī, kad tu jau vēl nav tā lēmuma, vai tu esi gatavs kļūt par to audžu ģimeni vai nē. Sabiedrība krietni atvērtāka kļūst šobrīd, krietni atvērtāka šiem bērniem ir. Mums ir salīdzinot no 10 gadus atpakaļ, mums ir krietni vairāk audžu ģimenes, un faktiski šī gada kampaņa, Plec kampaņa un Dot 5 kampaņa bija tāds spēriens, kas citiem lika padomāt par to, par šiem bērniem, par viņiem palīdzību, un faktiski šobrīd jau ir diezgan daudz ģimeņu, kas gaida apmācības, lai kļūtu par audžu ģimenēm. Tāpat tiek uzsvērts fakts, ka svarīgs ir ne tikai darbs ar bērnamos nonākušajiem, bet arī ar ģimenēm, kurās pastāv risks, ka bērns var nonākt kādā no aprūpas iestādēm. Tajā brīdī, kad mēs sapratīsim, ka ir jāvērt šie te priekšdarbi, lai sakārtot, lai sniegtu palīdzību ģimenei tajā brīdī, kad ir kādi signāli par to, ka bērniņš ir atsācis novārtā un vecāki par viņu nerūpējas. Ja mēs tajā brīdī šīm ģimenēm sniegsim iespējamo visu atbalstu, tad domāju, ka tas bērnu skaits, kas nonāk šajās aprūpas iestādēs, noteikti samazināsies. Kopumā šogad Vidzemes plānošanas reģionā aizvadīti 4 šādi sarunu vakari – Cēsīs, Alūksnē, Valmierā un Madonā, ar kur noslēdzās vasaras sezona. Oktobrī visiem interesantiem plānot aktīvu atpūtu kopā ar bērnam bērniem.
Jau otro gadu Valmierā un apkārtējos novados norisinās turisma akcija simtgades dārgumi, kas veidota pēc pasaulē atpazīstamās spēles geokačiņu noteikumiem. Meklējot slēpņus, ceļotāji iepazīs dažādus līdz šim mazāk zināmus turisma objektus un piedalās arī balvu izlozē. Plašāk par akciju turpinājumā. Simtgades dārgumi tā ir tāda īpaša turisma akcija, kas šovasar norisinās Valmierā, Kocēnu, Burtnieku un Beverīnas novadā. Un šīs akcijas ietvaros tiešām arī ir jāmeklē dārgumi. Un pirmām kārtām šie dārgumi ir vietas, kas jāapmeklē akcijas ietvaros, un tādas ir 20. Tās ir brīnišķīgas alejas, diženi koki, arī jauni, varbūt iepriekš neiepazīti objekti, kā arī šeit ģīmes tā kā Valmierā, ko atvēra tikai pirms mazliet vairāk nekā mēneša jūlijā šovasar. Bet šajās īpašajās vietās tiešām fiziski kaut kur ir arī paslēpts kāds dārgums, kāda kastīte vai mazs trauciņš, kur iekšā akcijas dalībnieki var atrast vārdu. Un šis vārds tad ir jāieraksta akcijas bukletā, atrodot vismaz 10 šādus vārdus, jau tad var kļūt par vienu no pretendentiem uz akcijas pārsteiguma balvām. Pārsteigumi nav zināms. Dažas no balvām ir zināmas un tās patiesībā pat ir lieliskas un cīņas vērtas. Ir gan labs velosipēds, ir dažādas dāvanu kartas un brīnišķīgi pārsteigumi no Valmieras un šo apkārtējo novadu turisma atpūtas vietām. Tātad, principā šie dārgumi meklētāji ar šo dāvanu palīdzību varēs turpināt meklējumu un atklājums arī pēc akcijas noslēguma. Vecie ūdens torņi, ko Valmieraši devējuši par ūdens galvu un fēnšmekeru, podzēnu aleju, kas var lepoties pat ar 170 gadus senu koku, vācu stīgu, kas glabā otrā pasaules kara liecības. Tie tikai daži no objektiem, uz kuriem ceļotājs aizvadīs akcijas simtgades dārgumu. Tieši tāds arī akcijas galvenais mērķis – atklāt interesantas līdz šim mazāk zināmas vietas. Tā veidot pēc pasaulē atpazīstamās spēles geokačiņu noteikumiem, kas Latvijā pazīstam kā slēpņošana. Slēpņi, kas jāatrod dažādos objektos, formāti kastīšu vai kapsulu veidolā, tajos atrodas blociņš, zīmuls un dažādi maiņas sīkumi. Ir daži slēpņi, ko nav tik viegli atrast, un mums ir arī tādas atsauksmes, ka tikai ar otro vai trešo reizi ir kāds no šiem slēpņiem vispār devies rokās, un cilvēki azartiski meklē un aizrautīgi un brauc vēlreiz un vēlreiz, un tad beigās ar otro, trešo reizi tomēr atrod un izsaka liels kompliments par šo te labi noslēpto dārgumu. Neatlaidība ir tāds. Jā, ir neatlaidība, un tas tiešām arī ir tāds azarts, kur, no vienas puses tas ir brīnišķīgi pabūt varbūt vietā, kur tu neesi bijis, bet arī tu aizraujies un tu gribi uz nākamo un nākamo šo vietu braukt un atrast katru dārgumu. Un ir arī daži teikuši, ka pusdienu laikā varbūt vienu, otru slēpni Valmierā pusstundiņas laikā paskatīsies, bet tas atkal izsauc to azārtu un kāp mašīnā un brauc uz Kocēnu novadu, uz Burtnieku novadu, uz Beverīnas novadu un to visu pēcpusdienu velta, lai apceļotu un atrastu tos dārgumus. Tā ka tas tiešām ir tāds pozitīvs atklāšanas gars, ko šī akcija ir daudzos radījusi. Šī akcija ir veltīt Latvijas simtgadei, un tiešām arī tie dārgumi ir tā apzināti meklēt šīs vietas, ko varbūt mēs ikdienā nepamanam, bet kas ir tās mūsu vērtības. Un arī šie vārdi, ko atrod slēpņos un ko raksta bukletā, tie ir tādi, kas liek aizdomāties par to, kas uztur mūsu zemi, mūsu tautu. Un tie tiešām ir Latvijas simtgadei veltīti vārdi un veltītas vietas. Akcijā labprāt iesaistās arī ārvalsts ceļotāji. Mēnešu laikā dažādus turisma objektus apzinājuši jau vairāk nekā 100 dalībnieku. Akcijā līdz 31. oktobrim var piedalīties interesanti no 12 gadu vecuma. 1. novembrī ir tas datums, kad ir pēdējā diena, lai atnestu aizpildītas akcijas bukletes uz Turisma informācijas centru Valmierā, Rīgas ielā 10, vai arī nosūtīt tos pa pastu. Ar 1. novembra pasta zīmogu savukārt 10. novembrī būs pasākums, kurā tad arī tiks noskaidrots,
kurš no akcijas dalībniekiem saņems kuru balvu un kuri tad būs tie veiksminieki. Aizdītajā nedēļas nogalē Raunas novadā noslēdzies nedēļu ilgušais festivāls Rodam Raunas novadā. Rauna tiek uzskatīta par ķiploku galvaspilsētu un līdz ar to Latvijas simtgades gadā svētkos izcelts tieši šis produkts ķiploks. Un tam līdzās notikuši arī dažādi pasākumi sākot no ķiploku tirgus beidzot gan ar mākslas plenēru, gan dažādiem koncertiem. Uz Raunas festivāla pasākumiem devās arī mani kolēģi. Festivāls Rodam Raunas novadā nedēļas garumā pulcēja gan svētku apmeklētājus, gan māksliniekus, jo līdztekus festivāla pasākumiem norisinājās arī grafiķu mākslas plenērs. Un tā organizators skaidro, ka grafiķiem šis ir vienīgais plenērs Latvijā, un plenēra laikā tapušie darbi izstādīti Raunas pagasta bibliotēkas un muzeja telpās. Lai būtu interesantāk, noteikumi vienmēr jāpārkāpj, un tad tas var pārvērsties kaut kādā ģeniālā rezultātā. Un tādēļ šī gadījumā mūsu Raunas izstāžu zālē ir pārstāvētas četras brīnišķīgas tehnikas. Tā ir glezniecība, kas ir vizuālās mākslas karaliene, grafiķi nepiekritīs. Ir fotografija, ir akvarelis, un, protams, kad 90 daļas no visa ir grafika. Plenēra dalībnieki arī paši bagātināja pasākumu klāstu, organizējot monotipijas meistarklases. Taču mākslinieki savos darbos iemūžinājuši gan dažādus Raunas skatus, gan apkārt valdošo svētku sajūtu. Piemēram, mākslinieces Anitas Nikuļcevas darbos var redzēt Raunas pilsdrupas un baznīcu. Likās, ka tas ir viens no tādiem objektiem, ko jebkurš turists arī apmeklē, un tāpēc ir atpazīstams. Es domāju, ka tas būtu nu, tā kā jātaino. Šeit tieši pretī ir baznīca, kas ir ļoti tāda senatnīga un ar ļoti īpašu auru. Tāpēc arī viņi arī, protams, atainoju. Nu, pilsdrupas pašas pa sevi ir ļoti tāda sakopta vieta un nu, patīkama. Savukārt kurzemniece Ilze Egle, kurai šī ir arī pirmā viesošanās Raunā, gan savos darbos, gan savos iespaidos dalās ar dabas varenību, pieminot, ka spēku un iedvesmu smēlusies tieši no dabas. Mani darbi ir pārsvarā ainavas. Tas nebija plānot, bet tā ir tā sajūta, jo mēs arī dzīvojām fantastiskā vietā pie Lūžu ezera. Un daba šeit apkārt ir vienkārši brīnišķīga arī. Viss tas zaļums šobrīd un tas piesātinājums. Un arī tā sakoptība, arī kāda ir pagalme, kāda ir lauki, kādas ir ietves, tepat pilsētā, vienkārši prieks uz to skatīties, un tas ir ārkārtīgi iedvesmo. Turpretī māksliniece Kate Seržāne vismaz vienā savā darbā atainojusi arī Raunas festivālā izcelto produktu – ķiploku. Sākumā es iekritu uz slavenajiem ķiplokiem, pēc kā manā daļradē vairāk ir zivis, bet ir tāda teiksma, man tad zivis bez ķiplokiem arī neko. Tā kā vajadzēja arī garš viens. Tā. Un tad ir vēl slavenais māja gludeklis, kas ir tā kā šo plenēru, ir vairāk autori krituši uz šo ēku. Tad ir sanācis tāds neliels, tāds smieklīgs atgadījums, kad māja gludeklis ir tapis ar gludekli. Kā mēs smējamies, viņš ir pletēts, pletē pletīzerā ar mūsdienu gludekli. Viņš tehnoloģija tāda, kad vajadzēja karsēt, un tad gludeklis ar gludekli. Savukārt pavisam netālo esošajā Tanīsa kalnā cilvēku pulcēšanās liecināja par vēl kādu festivālu pasākumu – klusās mūzikas koncertu, kurā šogad uzstājās sniedze Prauliņa. Ainaviskā pasākuma norises vieta savienojumā ar dvēselisku mūziku rada īpašu atmosfēru, kas, kā norāda pasākuma organizatori, jau ir radījuši pastāvīgus koncerta apmeklētājus. Tomēr pēc 7 gadu koncerta norises ar atbilstošu mūziķu izvēle tik viegli vairs neveicas. Patiesībā, jo tālāk iet, jo grūtāk veids, jo patiesībā mūsu zeme nav tik plaša, lai to mākslinieki, kas atbilst raksturojumam klusā mūzika, varētu atrast tik vienkārši. Sniedzis mūzika tas, kas man pēdējos gadus pašam ir bijis blakus kā kaut kas ļoti aktuāls un skaists. Man liekas, ka tas ir tā vērts, lai to ieraudzītu pēc iespējas vairāk tautas. Un turklāt tiešām šajā raksturojumā klusā mūzika tas ļoti skaisti iekļaujās. Jāpiemin, ka sniedz uz skatuves nekāpa viena. Viņa uzstājās kopā ar pavadošo mūziķu grupu un kori mūza, atskaņojot mūziķes divus albumus.
ir maksimāli daudz, viss tā kā izdarīts, lai skanātu tā kā ierakstā, tā kā albumā, bet šis tas ir arī pamainīts. Un šie divi albumi ir, viens ir intro, kurš ir vairāk tā kā, nu, tā kā instrumentālais sastāvs un koris, un otrs ir vairāk, vairāk kā studijas albums man bijis. Līdz ar to koris būs nedaudz mazāk sastopams, bet būs sastopams. Savukārt visu nedēļu ilgušo festivālu Rodam Raunas novadā noslēdza skaļās mūzikas koncerts un svētku balle. Ar šo stāstu no jums arī atvados no vēl patīkamu vakaru kopā ar kanālu RTV un tiksimies rīt vakar visu labu! Kokmuižas svētki – septiņu ceļu ceļojums. 8. septembrī – muzikāla priekšnesumi, amatnieku un mājražotāju tirdziņš, izstādes, sporta aktivitātes visas dienas garumā, bet pulksteni 20.30 noslēguma koncerts. Uzstājas Normunds Rutulis, Elza Rozentāle un Jelgavas Big Band. Plašāka informācija www.kocēnanovads.lv un Kocēna novada Facebook lapā. Tiekamies 7. un 8. septembrī – Kocēnos 4. Kokmuižas svētki. Sākot ar 2. septembrī Guldenē dzelzceļa stacijā tiks atvērts unikāls un izglītojošs centrs Dzelzceļš un Tvaiks. Aicinām apmeklēt gan skolu kolektīvus, gan individuāli, turistu grupas ikvienu interesentu, jo šeit kādas 3 stundas varēs pavadīt pie ierīcēm un uzzināt daudz par dzelzceļu, gan par vēsturi, gan par tagadni, gan arī par nākotni, kā tad iet makleva vilcieni un daudz, daudz citu pārējo. Reāli darboties ar izglītojušām un interaktīvām ierīcēm. Pie šīs ierīces varēs uzzināt, kas ir makleva vilcieni un ar to arī paspēlēties. Centrā Dzelzceļš un Tvaiks notiks arī nodarbības. Darbojoties ar interaktīvajām ierīcēm, ik viens varēs iepazīt Tvaika dzelzceļa vēsturi, ar to saistītās tehniskās un inženierzinātņu jomas, nākotnes tehnoloģijas, komunikācijas veidus un karjeras iespējas dzelzceļā. Un 1. septembrī visus mīļi aicinām un gaidām uz Bānīša svētkiem Bānītim 115. Tiksimies Gulbenē! Vairāk informācijas meklē www.vizitgulbene.lv. Liesmālās iet, kāpēc lauksalacas saimniekošanas modelis ir sevi attaisnojis. Jauns uzņēmums jauna ražotne, sijās trautiņie REM, atjaunotajai burtnieku draudzēji 30, mācībās tuvu kaujas apstākļiem. Pensionāru dienas centrā Atvasara otrdien, 28. augustā 2012. vingrošana otrajai grupai. Naktī debesis daļai klās mākoņu nokrišņi nav gaidām. Austrumu rajonos veidosies migla, gaisa temperatūra no plus 8 līdz plus 11 grādiem. Arī dienā saule mīsies ar mākoņiem un tā izritēs bez nokrišņiem. Gaisa temperatūra no plus 18 līdz plus 20 grādiem. Pūtīs dienvidu virzienu vēju ar ātrumu 1 līdz 4 metri sekundē.